Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops katru sestdienu Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsēta. Esiet sveicināti, Kaspars Mauriņš ir studijā un jā, Muzikālā banka ir fināla taisnē un šodien ir pirmie eksperti pie manas studijā. Un tas ir no rakstu rakstiem un vispār es pat nezinu, kā lai viņu piesaka. Viņš ir tik daudz ko darošs. Multi-instrumentālists, producents, komponists Kārlis Auzāns. Labrīt, Kārli! Labrīt, labrīt visiem visā Latvijā. Tev tiešām laikam arī ir rīts šobrīd. Jā, jā, es kā pat aizsno no mājām uz rādio. Ar kafijas, kafiju paķēti pat rādio, jā. Un nu, man rīts sācies, nedaudz izbojājām to pirmo brīvdienu, bet daudz brīvdienas būs, Kārli, gan jau paspējas atpūsties. Nu, nu kā kuram, jā. Nu, tiem, kas ar mūziku nodarbojas ar tām brīvdienām, ir nu, švakāk. Švakāk, bet būs, dažas būs gan, jā. Un ir vēl viens eksperts, un tas ir nu, vokālais pedagogs. Pareizi saku. Jā, jā. Edgars Kramiņš. Sveiki, Edgar. Es teikšu labu dieni. Man jau ir diena. Edgaram ir diena. Jā, jā es modies jau pirms laba laika. Un atšķībā no Kāri droši vien būs man brīvdienas šī pēdējā darbdiena. Mm-hmm, tāpēc būs. Arī steidzu pie jums. Jā. Vispār, vīri, kā ir tā Ziemassvētku sajūta noķerti jau? Vai nu, tas laiks tomēr sniega nav mums Latvijā? Kā ir ar to sajūta iekšā? Sniegs noteikti derētu. Jā. Nu, bet tad būtu vēl vispār perfekti. Jā, nē, tad būtu tiešām perfekti. Un, es domāju, ka vēl ir tās šīs te dienas, kad visiem tā kā jānomierinās pēc visiem darbiem. Skrējien, lielā, jā, lielā skrējien. Un sestdien, svētdien tieši ļoti labs laiks, lai tā perfekti sagatavotos mūsu Ziemassvētku sagaidīšanai. Mm. Un es domāju, ka tas arī tā, nu, tādā lēnā garā, bet tā pamatīgi pienāks, jā. Nu, man par cik es atgriezos no vīnes ir pilnīgi Ziemassvētku sajūta. Kāpēc viņa, vīnē? Es jau biju vīnē un es viņu baudīju no novembra beigām, jo tur Ziemassvētku tirdziņa jau darbojās laicīgi. Jūs tā atpūsties tur? Nē, nē, es braukāju pastrādāju vienkārši tā. Mm. Bet pie reizes, protams, atpūšos no Latvijas ikdienas. Un es ar, protams, gaidu sniegu, bet jāsaka tā, ja gadījumā reizē ar sniegu krīt arī valdību un notiek cits nebūšanas, tad es varu iztikt bez sniegas, labāk gribu mierīgi Ziemassvētkus. Bet tā, no ārvalstīs ir nu, līdzīgi, kā nu, Rīga arī tirdziņš ir vai kaut kā nu, tur jā, labāk. Jā, bet tas, ir, nav tas nav salīdzināms. Tās izjūtas nav salīdzināms. Es arī atbraucu un negribu nevienu. Tas ir kā labāk ir vai? Jā, jā, es negribu nevienu aizvainot, bet tepat pie rādio doma laukumā šis tirdziņš, viņš kaut kā man prāt atstāja tādu skumju iespaidu, jo it kā mēs mēģinām darīt pakaļ Eiropai, bet īsti neizdodas. Un man liekas, ka mums vajadzētu atrast savu Ziemassvētku tirdziņu. Kaut kādus, nevis tādas būdes, bet kaut kādus varbūt uz ratiem un zirgi un kaut ko atgriezties pie tāda etniska rakstura. Mm. Un jo mēs nevaram nokopēt glühvainas, skatos atkal rakstīts un tā tālāk. Bet nu, tas ir savādāk. Kā es arī nu, pat teicu, ka liekas, ka puse iedzīvotāji vīnē ir visu laiku iedzēruši un atrodas ar nelieliem grādiem un trallina operetes melodijas. Nu, Rīgā opereti likvidēt un katrs parasti dzer mājās. Nu, redz, kā mēs jau esam sākuši vērtēt Ziemassvētku, bet mums būs jāpavērtē tās 25 fināldziesmas. Varbūt tādu sākotnējo kopējo vērtējumu, kopējo skatījumu uz tām visām 25 dziesmām no jums katram tika iedot šī iespēja noklausīties šīs dziesmas. Mm-hmm. Nu, tad tāds kopvērtējums par visām 25, nu ir kaut kā man labs. Man liekas, ka man vispār bija varbūt vieglāk kā Kārlim. No tā viedokļa, ka man atsūtīja disku, kā es lūdzu, es uzlieku disku, dziesmas, es dziru 25 dziesmas. Jā, ir balsts, kuras, protams, es atpazīstu kā vokālistus, mm-hmm. bet bija ļoti daudz dziesmas, kuras es tā nezinu, kas viņas ir uzrakstījis līdz šai baldienai. Mm-hmm. Tad es zvanīju uz radio, es teicu, kas ir komponists, kas ir vārda autors. Mm-hmm. Saka, tādas sarakstas mums īsti nav, bet nu, kaut kur var atrast, es domāju, bet faktiski, lai es vērtētu, man tas nemaz nav būtiski, mm-hmm. jo mēs ļoti, ļoti bieži iespaidojamies no tā. Arī. Un, piemēram, ērgļa dziesmai ļoti pazīstama dzeja, laba dzeja pat par sevi, bet tā absolūti neliekās uz šīs mūzikas virsū. Un pēc tam, ja jau ir tāda mīlestība divreiz neatnāk, gan arī jau hīts Latvijas mūzikā, vieglās mūzikas žanrā, tas ir baigais risks rakstīt otru tādu pašu tekstu. Šai dziesmai jau kad arī kad strīds. Jā, bet viņš nu, ir jāizvērtē, vai tomēr to atstāt varbūt savā plauktā mājās un uzspēlēt saviem draugiem vai to celt priekšā klausītājiem. Bet visā visumā man likās, ka dziesmas bija ļoti dažādas.
man pat pārsteidz, ka ir diezgan liela dažādība. Mm. Lai gan, protams, arī tādas kaut kādas parādās vērtības, kas Latvijā ir, viņas piesaka sev, viņas ir uzticīgas savam stilam, nu, piemēram, kaut vai astronauti, jā. Mm-hmm. Un tu redzi, jā, nu, viņš attīstās tajā savā laukā, īpaši pārmetumus nevar viņam veltīt, jā, jābūt savam stilam. Jā. Kārli? Jā, man noklausoties dziesmas likās, kad es dzirdu ļoti daudz ko pirmo reizi, bet tas ir man personīgi, jo man tiešām pārsteidz, ka ir diezgan daudz jaunu skaņdarbu, kas ir ar labu skaņu, labu, nu, labām melodijām, un tās izpilda jauni cilvēki, un tas ir ļoti patīkami, ka Latvijā rodās mūzika, kā tāda svaiga, jauna, un to dara, un to rada arī jauni cilvēki. Mm-hmm. Tas nav, teiksim, mūsu klasiskie komponisti, kā Imants Kalniņš, Raimonds Pauls un Jānis Losēns, bet šeit ir komponisti, kas ir jauni gados, un tas man liekas forši, kad Latvijā klausās šādu mūziku, un ka mēs varam viņus ielikt top 25, tik daudz jaunas cilvēks. Protams, ir žanriskās atšķirības, katram ir savs kaut kāds lauciņš, nu, tad jau arī mazliet ir grūtāk vērtēt arī viņas tā blakus nolikt, vai tas ir, nu, teiksim, savā lauciņā varbūt viņa ir top 1, mm-hmm. bet tādā kopīgā ainavā tas varbūt nav tā pirmā vieta. Nu jā, un nu, tāds mans viedoklis, kad ir ļoti tiešām dažādas dziesmas, dažādas balses, ir ļoti tādas spilgti vokāli, un, nu, principā, un jā, interesanti bija. Nu, vispār, kā jūs vērtējāt, jo jums tā kā jāsadala bija pa vietām, bet es zinu, ka Kramiņkungs ir nedaudz tur piegājis citādāk lietai. Pirmkārt, tāpēc, ka man ir mazliet varbūt savādāk pieredze, un es... Tad kā jūs vērtējāt? Protams, ka pirmkārt es vērtēju, kā klausītājs tīri emocionāli. Un es sarindoju dziesmas, es pieņēmu tos nosacījumus, ko jūs man esat iedevuši. Jā, nu, tomēr tas 15-nieks bija. 10, jā, tas 15-nieks bija. Jā, es tādu klausītāju, ka no 25 dziesmām 10 uzreiz jūs tā, jā, nu, jā. Tas nav 15, un tad 15. Un es teikšu, man tas bija diezgan viegli, jo pirmkārt, ko es pieņēmu lēmumu? Es pieņēmu lēmumu, ka tie, kuri ir iesnieguši vairākas dziesmas, vai kuriem ir aizgājuši līdz bankai vairāk, kā mjūzika, piemēram, 3 dziesmas, Donam 2 dziesmas, jā. Es uzreiz atteicos un atstāju vienu, kas manprāt liekas labākā no tām. Mm-hmm. Pārējās izsvītros. Jā. Pateikšu, tie ir pragmā lai orientētu radio klausītāju, balsotāju, atdot savu balsu un nesadalīt. Īpaši tad, ja tā mūzika tomēr ir ievērības cienīga, un es domāju, kā pieminēta mākslinieka, gan mūzika grupa, gan Dons ir pelnījuši, lai viņi būtu Ventspilī, nu, augšgā. Mm-hmm. Tas bija pirmais solis, ko es izdarīju. Mani. Otrais bija izsvītroju tos, kas galīgi man likās, nu, nav kvalitātes ziņā līdzvērtīgi. Un līdz ar to man uzreiz bija 9 dziesmas, man nebija problēmas. Par vienu es gan ilgi domāju, jo tur tikpat labi varēja nokļūt vienu un otru. Un tad es skatījos, kas man ļoti patīk, un tad es to vidu. Un, protams, ka sarindoja emocionāli. Sarindoja emocionāli. Tad tas vide, tas, kā es saku, vidusslānīts, vai ne, jā, tāds peldošais. Jā, bet zinot to, ka Latvija ļoti maza, un zinot to, ka mēs ļoti paļaujamies bieži uz kaut kādu tādu impulsu, un, teiksim, manu, arī ja es esmu pedagoģijas zinātņu doktors, man tā sistēmiskā pieeja, kas ko prasa daudz konkursi un tā tālāk. Es domāju, nē, Kramiņi, tev jāsaliek kriteriju, kas tev liek šajā gadījumā būtiski. Un, protams, ka es vērtēju pirmkārt mūziku, pat mūziku, cik viņi ir sarežģīti, cik viņi ir interesanti, cik viņi ir daudz plakšēni, un tur var minēt vēl dažādas harmoniskos plānus un tā tālāk. Tad es, protams, vērtēju oriģinālu. Tas ir ļoti profesionāls. Jā, cik tā dziesma ir oriģināla vispār, jā, vai viņi mani uzrunā un viņai ir kaut kas jauns pateikts. Tad, protams, es skatījos vārdu kontekstu, jo pēdējā laikā jau mēs zinām, ka ar vārdiem ir diezgan čābīgi, un tur arī tas punktu skala bija diezgan zema. Tad es vērtēju, protams, vokālu, kas man ir svarīgi kā vokālam pedagogam tieši kā skan, lai gan es vērtēju studijas vokālu. Jā, es nezinu, kā tas skanē dzīvē, jā. Jo ir daudz mākslinieku šeit tādu, kurus es noteikti zinu, ka dzīvē tik labi nenodziedāt. To mēs Ventspilī dzirdēsim. Jā, un beigās ir, es to vēstījumu, to stāstu, ko viņš izstāsta kopā. Viss vārdi, mūzikas autors, kas atnāk līdz manīm. Un tas tad kaut kā tā veidoja 5 punktu sistēmu un augstāko punktu līdz ar to. Tā ir pirmā vieta. Ja šos topus mēs arī publicēsim mūsu mājaslapā muzikālabanka.lv, bet tagad...
Mūzikālās bankas vērtīgāko dziesmu tops. Nu, tagad mēģināsim tādu vidusceļu rast starp jūsu 15-nieku, jo arī jums ir priekšā un arī man ir šī liste ar dziesmām. Atsevišķi Kārlis Auzāns un atsevišķi Edgars Kramiņš, un tad kopā tas sastāda mūsu to 15-nieku, kur mēs aplūkojam šajā sestdienā ar pirmajiem diviem Mūzikālās bankas ekspertiem studijā. 15. Pozīcijā Andris Ērglis dziesma Mīlestība. Kārlis Auzāns vispār būtu svītrojis no 15-nieka, Kramiņa kungs vietā numur 14 būtu līdz to dziesmu, tomēr par ko runājām ar tiem Imanta Ziedoņa vārdiem. 14. Aija Andrejeva dziesma Es tevi, arī šeit Kārlis būtu tā kā ārā no topa, Edgaram Kramiņam 13. Vieta. Paliksim mēs pie 13. Pozīcijas, kur mēs paklausāmies arī tāda, man varētu strīdīga dziesma, kur deg man uguntiņa, dziesma par vasaras salgriežiem, noturējusies topā precīzi līdz ziemas salgriežiem, kas no vienas puses tāds apsveicams fakts, un par šo dziesmu mēs parunāsim, nu, jūs komentā gribēšu dzirdēt jau pēc neliela fragmenta. Kamēr mēs klausāmies Sabīnas Berezinas dziesmu, mums ir aktuāla diskusija rosījās par Aijas Andrejevas dziesmu, kur mēs kā tikko minējām atraudās 14. Pozīcijā. Nu, varbūt neliels komentārs no abiem. Sāksim ar Kramiņu, ar labu, ar Auzānu, tad Kārli. Jā, jā. Nē, man tiešām šī dziesma... Mēs runājam par Aijas Andrejevas dziesmu Es tevi. Jā. Es jau, kā teikt, es ļoti subjektīvi tomēr uzskatu, es vērtēju tieši, kā man vai man patīk, vai kaut kas uzrunā vai neuzrunā. Un es tādā kaut kādā globālā kontekstā varbūt kļūdos, bet šai dziesmai man mazliet kaut kāda tā kopējā aura tā, nu, neuzrunāja līdz galam. Es grūti pateikt, kas tas bija, bet man likās, ka Aija var noteikt daudz labāku dziesmu. No tā labākā Aijas dziesma. Jā, es teikšu tā, jā, kad viņa ir potenciāls mega lielāks, daudz lielāks. Un vienkārši jāsagaida īstais, kad tie kauliņi sakritīs un kad tā puzle saliksies pareizā bildē. Un es domāju, viņai ir ļoti liels potenciāls arī būt pirmajā vietā ar kādu varbūt citu dziesmu. Jā, un neskatoties uz to, ka Kārlim viņa ir 25. Vietā, man viņa ir 13. Vietā, es arī diezgan varu bargus vārdus pateikt par šo darbu kā tādu. Un es arī vērtējot mūzikas notikumus privātajā dzīvē, pagājušajā nedēļā bija publicēti, un daudz cilvēku nesaprot, viņi uztrauc par to, piemēram, kāpēc viņi no Kramiņa iegūši kā Aija Andrejeva, piemēram, divas zvaigznes, bet viņš nepriecājas, ka viņš vispār ir 15-niekā ticis. Tas arī ļoti īpnē latviešu tādu psiholoģiju. Viņš saka, kāpēc man ir tikai viens punkts, bet priecājas, ka tev ir viens, ka tev nav nula un ka tu esi ticis. Par viņas dziesmu, jā, viņa bija tāda, sākumā es domāju, kas tas pa murgu? Tad es sāku viņā klausīties tajā dziesmā, aha, un viņa man diezgan uzrunāja, man likās diezgan interesanta doma, es kā cilvēks, kurš nāk no muzikālā teātra, man patīk tas teatrālisms, kas tajā dziesmā iekšā ir ielikts, tāda mūzikas valoda, tā kā tāda kičīga mazliet tāda, bet jāsaka, ka viņa tomēr arī bez originalitātes un tad klišejiski un tādu paņēma viņa redzēt, bet visvairāk, protams, viņa saņēma vismazāko punktu skaitu un tāpēc nokļūt 13. Vietā dēļ vāja vokāla, jo viņa ir mēģinājusi kaut kā iet tādu ceļu, ka es tā kā pavirši dziedu un caur šo pavirši dziedājumu neturās elpa, tie toņi nopūst. Un jautājums ir, kāpēc studijas ieraksts to varēja vispār ļoti labi pieregulēt. Un tas man kaut kā neuzrunāja. Bet es vispār uzskatu, ka arī privātajā dzīvē tas teksts bija tāds, ka nedrīkst iedziedāt dziesmas vienkārši iedziedāšanas pēc. Un arī pēdējais disks Andrejeva, es domāju, ka viņai vajadzēja 2 gadu laikā izlaist šo disku, bet daudz kvalitatīvāk. Ir labas dziesmas, bet ir arī tādas, kas, man liekas, ir vienkārši piekabināts, lai būtu. Labi, esam parunājuši par Aiju un pakomentējuši viņas sniegumu, bet nu tagad, kā jau pirms tam, jā, Sabīna Berezina, kur deg man uguntiņa? Tātad Kārlis Auzāns ārpus topa, Edgars Kramiņš 8. Vieta. Kopvērtējumā 13. Pozīcija. Jūsu kopvērtējumā. Nu, kurš no jums, nu, kāpēc ārā no topa, Kārli? Kāpēc? Neviens punkts? Nē, man vairāk, varbūt, man Sabīnas, viņai arī vēl bija viena dziesma, kur viņa piedalās, vai ne? Jā, Rasēlijā. Jā. Man likās, ka, nu, tas message un tā... Tā gan arī tu esi ideja, ideja ir varbūt, nu, ja tu esi, nu, skatos mākslinieks, tad tu kaut kā mēģini tomēr turēties pie kaut kāda sava
tēla, bet nu, šajā gadījumā, ja tiek izmantots kaut kāds latviešu tautas dziesmas motīvi vai kaut kas tāds, vai vismaz parafrāze par to, tad tas mani neuzrunāja, ka tas ir patiesi, kaut kā es nesajūtu to. Un man tomēr būtiskākais muzikā ir, cik tu esi īsts un patiesi. Un ja man liekas, ka viņi blakus noliek dziesmu, kurā tur visi kojatos lēkā uz galvas, un šī ir tāda pilnīgi pretēji rakstura dziesma, kaut kā man nekonsekventi liekas, tīri no mākslinieka puses. Un nu, tas ir tāds ļoti arī subjektīvs viedoklis. Ja tu eji savu ceļu, tad uz viņa turies, un tas būs tavs. Un, nu, kā saka, ir forši dziedāt dažādas dziesmas, bet tomēr jāatrod sava seja. Mm-hmm. Un ja cilvēks ar dažādām, pilnīgi dažādām sejām, viņš nevar man pārliecināt, tad es pats maldos viņā. Es nevaru saprast, kas tad viņš ir. Mm-hmm. Nu, man bija vienkāršāk, jo, kā jau es teicu, sākumā divas dziesmas bija Sabīnē Berezinai, vienas uzreiz izsvītroju, atstāju tā kā to labāko un sāku vērtēt, un tā bija šī dziesma. Manuprāt, tā dziesma ir laba ar noskaņu, ar stāstu, tādā nacionālā melodikā sakņot, un es domāju, tieši tāpēc viņa arī noturās visu laiku aptaujā. Tai pašā reizē viņa ir tāda mūsdienīgums iekšā skan, tādas mūsdienīgas intonācijas vājākais posms, es domāju, ir vokāls. Jo tā kā Sabīna, teiksim, spiež skaņu degunā, un nu, tas ir tāda stenēšana kā dzemdībās, un es domāju, ka topošā māmiņām pēdējos mēnešus par neieteiktu to klausīties, jo izsaukt priekšlaicīgas dzemdības. Un tā es arī vērtēju, man ir ļoti labi par mūziku, par originalitāti, par vārdiem, un mīnus ir vokāls, un tas veids kā es vienu no trim mūzik finansiesmām šā 25. Un lūk, tā ir kopvērtējumā mūsu šīs dienas ekspertu kopvērtējumā 12. Pozīcija. Nu, tad Kārli pastāst, kāpēc tik augsta trešā vieta? Jā, man no mūzika dziesmām šī likās tāda, es viņu varbūt esmu dzirdējis varbūt visvairāk, un tāpēc man viņa kaut kā, es viņu topā ieliku pirmajā vietā, ja tā tad mūzika topā, jā, jo viņi bija, jo viņiem bija tiešām jāizvērtē, kura dziesma tad lika kā līderi, lai viņiem arī viņi iet priekš. Tad trakas atmiņas jāatzīmē ir vēl topā, un tu tikai runā ar mani. Jā, nu, man vienkārši šī, man liekas, tāds vislielākais potenciālais hīts, un viņa ir tāda ejošākā, un tāpēc varbūt arī, lai viņai tas potenciāls arī paliek, jo muzika vienmēr ir turējuši savu nišu un savu līmeni, un es viņus ļoti, ļoti augstu vērtēju, jo tur ir daudzas muzikālās un profesionālās kvalitātes, kas ļoti daudziem Latvijā nav, un es uzskatu, ka viņi ir ļoti labs piemērs, kā mums vajadzētu tieši popmūzikā attīstīties tādā tieši tādā jauniešu vieglā mūzikā. Tas ir ļoti forši, ko viņi dara. 15. Vietā tu neļauj Mārtu Ritovu un Ivo Grīsniņš Grīslis, līdzīgi vērtējumi jums, 10. un 12. vietā, 10. vietā absolūti vienbalsīgi Miks Dukurs, dziesmā Manai pasaulē jumtu. Pakomentējiet Miku Dukuru vispār un dziesmu šo. Es uzskatu vispār jau, ka nav slikta dziesma, ritmiska, melodiska, lipīga, hītiska. Katrā ziņā man liekas, ka vokāls visumā ir spēcīgs, lai arī pagaidām viņam tas tonis ir tāds pamīgs. Un apsveicam tas, ka viņš it kā mēģina iet prom no tā popa uz tādu roku virzienu. Bet, nu, pagaidām tiešām tas neiznājās. Jā, viņš meklējās. Pagaidām tāds poproks vien ir, bet ar, kopā ar jā, jā, bet ar labām iezīmēm. Protams, ka skaņa ir montēta, jūt ļoti labi, un studijā tas ir darīts. Dzīvējā to tā nevarētu izdarīt, tāpēc ceturdaļu punktu es pa to paņēmu pat nos. Jā. Kārli? Jā, nu, Miks, viņš ir jauns džeks, foršs puisis, kurš ļoti labi dzied. Vispār Dukuru ģimene ir... visi dzied. Jā, visi dzied, un viņi ir ļoti talentīgi. Un es uzskatu, ka viņam vēl ir daudz, kas, ļoti daudz kas priekšā, jo viņš ir tāds no tādas ģimenes un tāds puisis, kurš neapstāsies tā vienkārši. Un tā augšanas iespēja arī viņam ir ļoti liela, un šajā gadījumā šī dziesma varbūt ir tāda ne ļoti laba un arī ne ļoti slikta. Viņa ir tāda diezgan vidēji laba dziesma, kurai ir vidējs potenciāls, kā mēs pat vienojāmies kaut kādās domās, jā, desmitajā vietā ieliekot, jā. Tu zini, kas trakākais ir, ka dziesma tādu nosaukumu man nenorauj jumtu. Nenorāvi, jā. Nē, tas ir tas lielākais mīnus dziesma. Bet es pa Miku pasaulē norāvi. Tu zini, ka nē, tas arī manī kā mīnus piezīmēts, ka viņš tīri stāstu, man liekas, īsti līdz galam nesaprot, par ko viņš dzied.
Tas viņam jau tā, tā ir jaunība. Jā, tā ir jaunība, jā. Jā, tā dziesma ir blīvāka nekā viņš viņu atceras pašlaik. Labi. Tā, nu skatāmies, kas notiek tālāk jūsu kopīgajā topā. 9. pozīcijā kopvērtējumā meitenes vēl pasakām Tici, Evkarēvica un Igo. Tur ir diezgan līdzīgs vērtējums. Kārlis 10. vieta, Edgars Kramiņš 9. 8. pozīcija, tur gan ir tāda domas dalās. Roberts Petersons, jaunais puisis no Ventspils, sāksim no jauna. Kārlis Auzāns vieta numur 15. Tā kā 15. būtu bijusi šī dziesma, bet nu pašās beigās, bet Edgars Kramiņš gan... Jā, man, otrā vieta. Tas bija tas gadījums, ka es noklausoties sākumā, viņš arī man emocionāli bija kaut kur 13. 14. Vietā, bet kad es sāku vērtēt pēc kritērijiem, viņš ieguva ļoti daudz punktus un uzbrauca stipri augšā uz otro vietu. Un es varu pateikt, viņam ir... Kas ir tie plusi? Pirmkārt, laba enerģētiska saistoša mūzika. Es uzskatu ar atbilstošu aranžējumu. Ļoti labs vokāls. Sākot ar stāstu, piesātinātību, tādu ļoti izteiksmīgs tons viņam ir parādījies. Var redzēt, ka viņš vokāli aug. Ir izdevies izvairīties no tādas skaišļošanās, kas ir nereti mēdz piemeklēt izpildītājus šādās dziesmās. Un jāsaka tā, ka tik jauna, vesela, spēcīga balsa aptaujā nav. Tā ir vienīgā. Es domāju, ka šeit nospēlē ļoti daudz tieši kā vokālā pedagoga vietība. Un šodien tādi eksperti, Edgars Kramiņš, Kārlis Auzāns, kuri, man liekas, mums vēl interesantāk saruna iet aizskatrā. Žēl, ka mūsu klausītāji nav šeit, bet nu, par ko mēs jau sākām aizrunāties, klausoties Roberta Petersona, nu jau arī Kramiņa kungs aslavēto vokālu un tā. Aizrunājāmies par tiem Latvijas vokālistiem un tiem Latvijas dziedātājiem. Kā tu tur salīdzināji arī ar Dona sākumu? Jā, jā, nu tieši tā. Man liekas, ka gan Miks Dukurs, gan Petersons, Roberts, viņi tādā stadijā, kā Dons bija pirms 10 gadiem ar labu vokālu, ar lielām ambīcijām, bet varbūt mazliet vēl pietrūkst tā dzīves pieredze, tā varbūt kaut kāda nu, tur aplaušanās, varbūt lausties pārni kaut kādi. Kad tu saproti, ka nu, kaut kāda ir patiesā sāpe, jā, ka tu mazliet izjūti dzīvi nu, tādā skarbākā veidā. Un tad, kad tas ir pārdzīvots, tad tu tā kā atzimsti no jauna un pilnīgi savādāks kļūsti cilvēks. Un, nu, es domāju, ka viss šādiem te puišiem ir priekšā un galvenais viņiem nesalūst un ir tādi cilvēki, kas jā, salūst un nepaceļās apakaļ, bet ir cilvēki, kas to iztur un tad tā kvalitāte noteikti aug stipri. Mm-hmm. Es piekrītu, tas ir tā kā tiem jā. Trīs runčiem krogu, kad, ja salīdzināsim Donu šodien muzikālu aptaujā ar šiem puišiem, tad es teikšu, jā, tad tur jāsaka, man nav, kas jums reiz bija, bet ir, kas jums vairs nav. Lieliski salīdzinājums. Bet vispār runājot par to, vai var iemācīt to ko, nu, teiksim, riegūt? Nē, nu, var ļoti daudz ko izdarīt. Pirmkārt, sāksim tā, ka labs vokālais pedagogs var iemācīt dziedāt pilnīgi jebkuru cilvēku. Jautājums, cik kad viņš sāks ar mūziku nodarboties, ja viņš to sāk dziedāt 40 gados, tad tas būs grūts darbs, bet pie 60 gadiem vai 55 viņš dziedās, bet vokāls pedagogs nevar iemācīt kļūt par mākslinieku, kļūt par dziedātāju, par skatuves izpildītāju, tas ir tomēr dieva dots talants. Bet šie cilvēki, kas ir tādi savā uztverē primitīvāki, es jau arī minēju sarunā, varbūt pirmatnējāki, un viņi nedomā tik ļoti analītisku skatus, kā tas pats Dons, bet viņi vairāk ķer šīs jušanas, tad tur ir svarīgi gan lai ļoti emocionāls vokālais pedagogs, kurš tad, kad iestudē dziesmu, viņu piepilda ar kaut kādu notikumu, ar kaut kādām sajūtām, kuras viņš tad tā kā foto bildītē nofiksē, un katreiz kāpjot uz skatus ir. Tieši tāpēc šiem dziedātēm, kāda Linda Lee, kāda ir Aija Andrejeva, kāda ir arī Antra Stafecki, ir tik ļoti dažāds izpildījums no dziesmas uz dziesmas. Varbūt pēkšņi viņi jā, un akšķietas ārprāts, vai tiešām to dzied tas pats dziedātājs. Tas ir, kas ar viņu tajā brīdī strādājas, vai komponists kāds īpašs, vai tā. Un tas vispār raksturīgāks ir izpildītājiem, nevis tiem, kas paši raksta dziesmas. Labi, ejam tālāk. 7. vietā Ūdrītis un Ilona Baloda ar... Nu jau atkal dziesma, tur ir 10. un 6. vietā. Paklausīsimies dziesmu Uzīmē man, ko izpildu otra puse no Antra Stafecka, jau arī minētā. Kārlis Auzāns 5. vieta, Edgars Kramiņš 11. pozīcija. Šī dziesma mūsu topā ir ilgi turējusies pirmajā trīnieku un arī vietā numur 1. Ilgu laiku ir bijusi tā kā diezgan veiksmīgs gabals Uzīmē man. Ir bez ceturkšņu viens, muzikālā banka, Kaspars Mauriņš un pirmie divi šīs sezonas eksperti. Vēlreiz prieks, ka atradāt iespēju atnākt šajā sestdienā, pirmajā brīvdienā, un mēs vērtējam dziesmas Edgars Kramiņš un
uzzīmē mani komentārs. Nu, man jau gan jāsaka, ka tev pieminētā, nu, jau atkal ir augstākā vietā ūdris ar balodu, kas man bija liels pārsteigums. Un redz, tajā sarakstā ūdris man galīgi neasociējās ar ūdrīti no Zehobas. Un kaut kā palaid garām. Un tas man bija liels pārsteigums. Nē, tu pieminēji, nu, pat pirms tam. Bet runājot par šo dziesmu, par uzzīmē mani, nu, man disai dalīts jūs. Nu, vispār es uzskatu, ka nav slikta dziesma. Viņa tāda ritmiska, melodiska, lipīga, hītiska. No, bet tas ir tas sliktais? Jā, bet tas sliktais ir ārkārtīgi vājš vokāls. Nu, jāsaka tā, ka bez fonētiskas labskaņas ar piespiestiem toņiem, ja tā profesionāli grib dzirdēt skaļām elpām, ļoti vāja enerģētika. Un tas viss ir studijas ierakstā galvenais. Un, bet ko es varu uzteikt, ir labs mūzikas producenta darbs, tāpēc, ko bieži arī mēs nevērtējam. Darbs studijā kā producents, kas faktiski izvēlva dziesmu, tas gan ir jāatzīmē, es nezinu, kurš tas ir. Bet galvenais ir, es teikšu tā, neskatīties primitīvo videoklipu, jo tas nojauc visu. Un es uzskatu, ka vājš teksts arī šajā dziesmā. Man nepaņem teksts kā tāds. Jā, mans viedoklis ir, jā, es varbūt tieši atzīmēju šo te producentu darbu, kad šai dziesmai ir tieši, nu, tā skaņas kvalitāte un tā, kā šī dziesma ir izveidota, man liekas, ir ļoti kvalitīva priekš Latvijas tā sainavas. Un tas man arī bija tas, kāpēc es viņu ieliku diezgan augstā vietā. Jā. Roberts Gobziņš ir starp citu dziesmas teksta autors. Nu, redz, nu, super, malec. To mēs nezinām. Tā, labi, tas par uzzīmē mani. Nākamā dziesma, kur mēs varētu paklausīties un vērtēt, ir dziesma Putni bez spārniem, kas atrodas kopvērtējumā vietā numur 5. Lai gan Kārļa Auzāna topā 15, tas būtu 15. Gabals, savukārt Edgars Krāmiņš šo dziesmu būtu licis vietā numur 1. Jā. Dziesma numur 5. Tātad šī būtu gada vērtīgākā dziesma, Edgara Krāmiņa skatījumā. No. Tā tas būtu, man liekas, tiešām ļoti laba, spēcīga dziesma. Kā tagad es teiktu tā, ar pareizo gruzonu, kā tagad moderns saka. Laba dramaturģija, man patīk. Man patīk instrumentālisms, kas ienāk šajā dziesmā. Vokāls ir atbilstošs mūzikas raksturam, lai arī ne bez grēciņiem, bet man tas stāsts, izstāstītais, un ka Fomina balsī parādās jaunas vokālas krāsas, tas man ļoti uzrunāja. Mm. Un visā visumā, es teikšu, nu, te ir tas atkal, ko jau mēs runājām, te ir dzīves pieredze, te izstāsta to, ko jau pieminētie divi jaunie puikas vēl nevar. Mums ir Kārlis Auzāns ir atradis iemesli, kāpēc Edgaram Kramiņam šī dziesma tik ļoti patīk. Jā, nē, es domāju, ka tas vispār ir pierādīts, kad šīs skanējums, viņš ir tāds ļoti tāds labākajās tradīcijās, kas bija 90. Gada sākumā. Un es domāju, Edgaram tas bija tāds pats tāds mūzikas uztvers, ziedu laiks aktīvākais. Tas tur bija jauns mēnesis, bija uz skatuves. Jā, un, nu, kas, bet tajā bija Līvi, tur Skorpions, Bon Jovi. No ārzemē. Jā, tie bija tajā topā, tajā laikā. Un es domāju, ka tā jaunības sajūta, tās atmiņas ir tās, kas mums visiem mūža nogalina. Nu, jā, zemapziņā sēž. Kaut kādā zemapziņā sēž, un visu mūžu viņas spilgtākās sēž tieši no vecuma, kad mēs bijām, nu tā, kad mēs to mūziku izjutām viscaur, nu tā kā visaktīvāk. Jo ar laiku cilvēks skaidrā. Klausās jā. Mūziku jau tā pragmātiskāk, atsvešinātāk. Un tas ir no piemēram noslēpums, ka kādā muzikālā vidē tu uzaudz, kādā akustiskā, skaniskā jā, vidē tu uzaudz, tā arī tu veidojies par to cilvēku. Tas sākums ir ļoti būtisks. Ir starpība itāļi, kur dzīvo un uzaug uz operu mūzikas gandrīz kā uz tautas dziesmām. Latvietim pilnīgi cits skaniskais būs. Bet tas ir tas, ko es piekrītu arī, kas doši nāk no zemapziņas. Bet no apziņas man nāk tas, ka Ivo Fomins visu laiku bijis tā kā Igo ēnā. Un faktiski vienmēr viņš salīdzinot, viņš vokāli nav vilcis līdz brālim. Un šeit man liekas kaut kā, ka viņš vairs nesacenšās ar brāli, ka viņš ir tā kā iegūst tādu ļoti labu vokālu rāmu mieru un ar to faktiski paņem un saka, kāpēc man jābūt Igo, es esmu Ivo. Un tas man arī uzrunāja. Mm-hmm. Paldies! Ceturtā vieta mjūzīka, tu tikai runā ar mani, Edgars Ramiņš trešā vieta kā Sauzāns desmitajā pozīcijā. Kaut kādu komentāru varbūt nelielu vēl? Es no, ar visu kārtībā. Trešā vieta, pirmais trīnieks, viss ir iespējams. Intars Busulis, Kārlis 4. Edgars Ramiņš 7. Pozīcija. Nu, varbūt mēs jau varētu pakomentēt otro vietu, nu, arī nedaudz klausoties arī fonā, redz akvārijas astronauts Edgars Ramiņš 4. Vieta, Kārlis Auzāns vieta numur 2. Kopvērtējumā arī ir otrā pozīcija jūs tādā topā.
Jā. No, tad kaut kādu pāris vārdu dziesmēs kā not vēl? Māra ir un paliks. Māra? Māra ar savu vokālu, protams, jā, kā astronauta seja, ir un paliks Latvijas muzikā ar savu seju, kas ir ļoti būtiski grupai astronauti. Viņi ir atraduši to savu nišu, un man tas arī ļoti patīk, un viņi pie viņas turās, un viņu attīsta. Un tas tāds ļoti, ļoti, nu, kā saka, labs darbs padarīts, un dziesma arī ir forša, un viņi ir to vērti nokļūt augstā vietā. Nu, par Māras vokālu arī, manuprāt, es nezinu, jāpras Gramiņa kungam, bet tur arī viedokļi dalās. Jā, viņi dalās, bet viņi ir savs. Ir tādi cilvēki, kuriem patīk, un ir tādi, kur saka ārprāts. Jā. Kā tur ir, Gramiņa kungs, jūsu stāsts? Ko es jums pats iesmu pateikšu, ka jā. Man arī, nu, vispirms par Māru kā par autoru. Manuprāt, ir tā, ir stāsts, ir noskaņa, ir notikums. Un pie tam tas interesantākais, ka šoreiz netādā sižetiskā līnijā notika tas, aizgāja tur, tu man norausim jumtu, vēl kaut kas, bet tieši tādā izjūtu ziņā. Un to ir atklāt vienmēr daudz grūtāk. Un vokāls šai dziesmā, kas kādreiz arī man ir ļoti daudz pretenzijas pret Māras vokālu bijis, šajā dziesmā, es teikšu tā, viņš ļoti atbilst mūzikas valodas prasībām. Un ir ar labu vēstījumu, tas ir labs studijas arī ieraksts. Man patīk krāsas mūzikas partitūrā. Bet runājot par Māras vokālu, jā, tas ir ļoti specifisks vokāls. Es Māras balsi diezgan labi pārzinu. Es jums varu pateikt, ka viņa dzied līdz lielās oktāvas si bemol, kas faktiski ir vīriešu jau robeža. Un augšā līdz ar to viņa dzied līdz pirmās oktāvas si bemol. Tas ir normāls divas oktāvas. Es nesapu to, ka nevar attīstīt. Bet, piemēram, ja viņi saliktu kopā ar kādu vīrieti, kurš, piemēram, dzied diezgan augstu, kā Marts Kristiāns Kalniņš, būtu ļoti grūti sarīmēt balsu. Un tad vai viņi iznāktu spiest, vai viņi iznāktu kaut kur dziedāt netembrā, tāpēc viņi pareizi dara, ka viņi iet tā kā tādu savu ceļu. Viņi dzied solo. Jā, jā, viņi pareizi dara, viņi iet tāds. Un šādas balsi ir bijuši daudziem. Kaut vai Krievu slavenākais no, Ludmila Gurčenko tieši tur tajā pašā diapazonā darbojas. Nē, nu, jā, tā, nu... daudz var to, nu, es uzskatu, ka ļoti var salīdzināt ar grupu Mumītroļi, kur daži izsakās, ka, nu, solis ņaud, ja, bet viņš tā to dara savā stilā, un viņš to dara unikāli, un būtiskākais jau mākslā jau nav jābūt visiem vienādiem vokālistiem, jābūt unikāliem vokālistiem, un unikāliem tādiem, kas patīk cilvēkiem. Un tur jau tās, tad ja tu spēji ar savu unikalitāti patikt, tad viss ir kārtībā. Tas iepriekš, ko es teicu, ja, lai tu iemācītu cilvēku dziedāt, tas nozīmē, ka tu viņiem iemācis sakārtot vokāļus un fonētiku attiecīgi, vai latviski, krieviski vai angliski. Bet tad, kad viņš kļūst par dziedātāju, tad viņš ir tas, kas savus vokāļus māk pakļaut savai domai. Un es domāju, ka ļoti bieži dziedātāji nenodod savu iekšējo izpausmu kaut caur ķērcienu, caur bļāvienu, ja tas ir attaisnot. Un kaut vai caur tādu samocītu toni, ja tas ir tas mans stāsts. Un ja es tā jūtos, nu. Tāds gruzons ir, bet es uzskatu par astronautiem arī, ka viņiem, es arī aicinātu cits eksperts vērtēt šo dziesmu diezgan augstu no tā viedokļa, ka mēs daudz ko izdarām, ja šāda mūzika, kā ir mūzika, kā ir astronauta, kā Dons ienāk, ka šāda sāk dominēt Latvijas muzikālās bankas aptaujā, jo tomēr šī ir pop-rock dziesma aptauja. Un, piemēram, tā kā Liena Šomas dziesmas momentāli svītroja, tas ir šlāgers. Šlāgrim savu aptauju. Nu, būsim tad konsekventi, sāksim mūziku dalīt, sāksim to klausītājs audzināt. Un arī es biju nupat uz fonda Viegli koncerti, kur piedalījās gan Dainis Kazāks, gan Šipkevičs, gan... Kārlis Kazāks. Jā, Kārlis Kazāks, atvejus, gan Māra Upmana. Un es arī teicu, noguldiet bankā dziesmu. Un daudz labas dziesmas, un viņi teica, nu, mēs nezinām, vai tas ir atbilst fonda Viegli uzstādījumiem un tā tālāk. Es saku, kas jums ir uzstādījums? Jūs uzdevums ir popularizēt labu mūziku. Un tur bija ļoti labi hīti, bet pavisam cita līmeņa hīti. Mums ir jāaudzina auditoriju. Paldies, cienījamie eksperti, ka atradāt laiku atnākt. Vēlreiz saku, Kārlis Auzāns un Edgars Kramiņš bija šīs dienas eksperti. Arī pirmie jūs šogad esat bijuši šajā sestdienā, būs arī nākamajā sestdienās nākamie eksperti. Un tad nu kopā liksim un taisīsim un veidosim šo te topu. Tad būs ekspertu viedoklis 50% un 50% būs arī balsotāji. Es gribētu jums uzdāvināt 2014. Gadam Ventspilsētu kalendāru. Pasakaini. Es tieši šodien pāršīru un domāju, ko es darīšu bez Ventspils kalendāra. Man tieši mājā
ir Ventspils. Tad stāsts turpinās, kā saka, arī 2014. gadā novēlams priecīgs Ziemassvētks un paldies. Laimīgi jauno 2014. Zirga gadu. Vai? Jā, būs daudz jāstrādā. Auļosim. Jā, un mums vēl jānoskaidroja pirmā vieta. Edgars Kramiņš šo dziesmu būtu licis vietā numur 5, bet kā Ļauzāna skatījumā šī būtu gada vērtīgākā dziesma. Dons, pēdējā vēstule. No, varbūt uz atvadām tad arī par Donu šo dziesmu. Pateikšu. Šī dziesma, viņu dzirdēju pirmo reizi Narvesenā, kad es stāvēju un klausos, kaut kā man tā auss aizķerās aiz tās tumbas, un tas ir ārkārtīgi būtiski tādā ikdienas situācijā noķert kaut kādu melodiju vai kaut kādu skanējumu, ko tu vienkārši, kas tevi aizķer. Mm-hmm. Un šī dziesma man vienkārši tā kā, kaut kāds āķis bija manā ausī. Paņēma tevi. Jā, viņa paņēma pat ar savu fragmentālo skanējumu. Un pēc tam es šo dziesmu dzirdēju jau vienā citā. Veikalā. Nē, tad jau man bija jāžūrē vienā citā topā šī dziesma. Un es uzskatu, ka šī ir ļoti laba dziesma, kura var būt līderis. Tā būs Kramiņkungs vēl. Man ir tikai anekdote. Tieši minūte, vairāk. Man būs anekdote par šo dziesmu. Tas, ka es viņu vērtēju augstu, jūs saprotiet paši, tas arī ļoti labs mūzikas producenta darbs šajā dziesmā. Bet man ir anekdote, jo pirmoreiz klausoties, Donam ir vispār raksturīgi vien, kāpēc viņi nevērtē pirmā un netiek augstāk. Viņš ārkārtīgi melodiku lauž pret fonētiku latviešu valodas. Un klausoties dziesmu, es klausos iekāpu vilcienā uz varanā sī. Un es tagad domāju, kāpēc ne uz do? Varanā sī. Jā, Dziedonim bija epifānija par fā. Es tagad uz sī, varanā sī. Jo faktiski mūzikas valoda nojauc man uz varanā sī ir normāli runā. Un viņš lauž visu laiku. Un es arī Donam to atklāt teicu, man pilnīgi apstumdināja. Maz komēdija, bet arī paņēma. Bet Raimondam Paulam bija arī aiz upītes uz augu. Paulam visu laiku ir mēži. Labi, kungi, viss, mums ir viss jau ziņa, cilvēki nāk studijā, jau lauža būs ārā. Vēlreiz paldies, ka bijāt. Paldies. Jem palam, viss labi.